Hei. Esmu noslēdzis pirmo treniņu nedēļu, gatavojoties maratonam, saviem pirmajiem 40 km. Kā tādu aptuveno datumu es uzlicu 16. jūliju. Un šodien aizvadīju 4 treniņas. Bija 4 skrējieni, 5 km, 5 km. 9,5 un šodien 14,5. Šodienas skrējiens bija baigi tāds ciets. Pirmie 7,5 km bija jāskrien augšā pret kalnu. Un man likās, ka tajā brīdī, kad es sasniedzu to pusi, kad man jau sāties vieglākais ceļš. Septiņi kilometri un 300 metri augšā pret kalnu un sākās ceļš lejup. Grūtākais ir aiz muguras. Atpakaļ, bet nekā pēc tiem 7 kilometriem vairāk viegli nesanāca noskriet atpakaļ lejā. Pagājušajā dienā gāju cauri dažādām programmiņām un skatījos, mēģināju saprast, kā trenēties un ko darīt, un beigās uzgāju aplikāciju Run with Halm. Baigi forši ir var savadīt datus iekšā, ielikt gala datumu, kurā gribas skriet. Un tad aplikācija pati saliek treniņu plānu. Spējams izvēlēties, cik dienas es gribu trenēties nedēļā. Es atzīmēju 5, bet paskatoties, kādu treniņu plānu man aplikācija piedāvā. Šobrīd vismaz ir 4 treniņi nedēļā. Tā kā man ir noteikti 4-5 skriešanas treniņi nedēļā un tad papildus noteikti ar vispārējā fiziskā sagatavotība presīte un noteikti mēģināšu arī tagad plānā ir uz rokām iemācīties stāvēt un kaut ko jaunu ar kājām gaisā pamācīties. Kā tāds mans mazais update, viņš tiekamies nākošanu daļu. Kā izrēķināts. 14,5. Un vieta, kur atjaunoties. 10 minūtes pasēdēs dabīgajā džakūzijā.